Pēc nesenā vandālisma gadījuma Jēkabpils brāļu kapos pašvaldība ir uzstādījusi video novērošanas kameru. Tāpat CIA Jēkabpils pakalpojumi veikuši izdemolēto vietu sakārtošanu. Darbi ir veikti par pašvaldības līdzekļiem. Tika sastādīta tāme 249,50 centi vērtībā ir nodarītie postījumi. Un pašvaldība ar iesniegumu par radītiem zaudējumu arī ir vērsusies policijā. Dotajā brīdī, lai novērstu varbūt tālākas kaut kādas iespējamas provokācijas, ir uzstādīta atkal pārvietojumā kamera. Mēs esam rēķinājuši, mēģinājuši, lai izvietotu stacionāru kameru, nepieciešams elektro pieslēgums ir uztaisīta tāme, aptuvenās izmaksas ir noskaidrotas, bet lai aizvilktu elektrības pieslēgumu, ierīkotu kapos elektrības pieslēgumu, ir nepieciešama diezgan iespaidīga summa. Plus mīnus 4000, plus kamera pusotra kopā 6000 kaut kur. Vandālisma aktu vietējie iedzīvotāji konstatēja maija pēdējā nedēļas nogalē. Bija izdemolētas gan padomju karavīru atduses vietās esošās piemiņas plāksnes, gan pieminekļi virs to trīs padomju virsnieku atduses vietām, kuru mirstīgās atliekas pērn tika pārabedītas no kādreizējā Lielgabala postamenta atrašanās vietas Rīgas ielā. Bojājumi tuvāko dienu laikā tika salaboti, tomēr ar to vēl viss nebeidzās. Nepagāja ne trīs dienas, kad tie pieminekļi tiem ģenerāliem un diviem pulkvežiem tika sagriezti par 180 grādiem. Tas ir nesankcionēti un tas arī savā ziņā ir vandālisma akts. Pašvaldībā skaidro, ka šajā gadījumā ir aizdomas par vaininiekiem, jo nesen pie domes priekšsēdētāji esot vērsusies kādas vietējās biedrības vadītāja ar lūgumu pagriezt pieminekļus otrādi. Viņai bija redzējums, ka šiem trim kapu kopiņām būtu jāskatās uz otru pusi. Bet es teicu, ka viņi ir apglabāti celiņa malā, lai viņiem var redzēt, kas tur ir uzrakstīts. Un tur līdz otram celiņam taču ir vairāki, tur 10 pāri metri, tur neviens nevar izlasīt. Un tad viņi teica, a, vajag uztaisīt vēl vienu celiņu. Nu, neviens netaisīs šajos kapos šobrīd nekādas pārbūves un tamlīdzīgi. Ja? Es pieļauju, ka tā ir ne jau tieši viņas, bet iespējams, ka tādu pašu nu, domātāju, līdzīgi domājošu cilvēku iniciatīvu, un ka viņi ir apgriezuši. Pašvaldība apgrieztos pieminekļus jau nolikusi atpakaļ vietā, tādā pozīcijā, kādā tie bija izvietoti pārabedīšanas noslēgumā. Par šo notikumu vietvara neplāno vērsties policijā, bet uzsver, ja līdzīgs gadījums notiks vēlreiz, tad gan tiks iesniegts iesniegums policijā. Savukārt par maija nogalē notikušo vandālisma aktu joprojām turpinās izmeklēšana. Likumsargi uzsver, ka šajā krimināla procesā jaunu ziņu pagaidām nesot. Veseļu iela ir viena no Jēkabpils pilsētas ielām, kas ir ar grandu segumu. Vietējie iedzīvotāji sūdzas, ka ielas lietotāji nevienmēr ievēro noteikumus. Viens no iedzīvotājiem raksta, citēju, pagriežoties uz šo ielu stāv zīme 7 tonnas, kas nozīmē, ka smagās kravas mašīnas virs šī svara tur pārvietoties nevar, bet autovadītāji to pilnīgi ignorē un bojā ceļu. Citāta beigas. Tāpat iedzīvotājus neapmierina, ka daļa autovadītāju, kas pārvietojas pa Veseļu ielu, ignorē pilsētā noteikto maksimālo braukšanas ātrumu to pārsniedzot. Transportlīdzekļu kustības dēļ blakus esošo māju virzienā tiek mesti akmeņi un sacelti putekļi, kas rada neērtības iedzīvotājiem. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka par transportlīdzekļu masas ierobežojumu un braukšanas ātruma neievērošanu ir uzrunāta valsts policija, kas sola pievērst uzmanību ceļu satiksmes noteikumu ievērošanas kontrolē šajā ielā. Savukārt vietvarā sola, ka nākotnē Veseļu iela tiks noasfaltēta, tādējādi atrisinot abas problēmas. Šī iela šobrīd ir dabūjusi papildus noslodzi, jo tiek remontēta Zīlāna iela. Ja? Un tas ir tāds apbraucamais ceļš. Daudzi vienkārši šobrīd izvēlas nestāvēt luksoforos, bet apbraukt pa šo ielu. Tāds varētu būt.
kaut gan graudu vešanas periodā šī iela vienmēr ir bijusi ļoti noslogota un vienmēr ir bijusi ar lielu putekļu daudzumu, mums viņa ir nākotnes plānos pastiprināt, pārbūvēt kā apbraucamo ceļu pa to pusi, nu, dzelzceļam, ja? Viņai vajadzētu tikt asfaltētai jau no Mālu ielas, no turienes, kā viņa nāk. Ņemot vērā, ka Veseļu ielas asfaltēšana nav plānota šogad, Jēkabpils novada pašvaldībā sola tuvāko nedēļu laikā veikt ielas atputekļošanu, lai uzlabotu situāciju vietējo māju iemītniekiem. Jēkabpils novada salas pagasta iedzīvotāji nesen sūdzējās, ka pontonu tilts, kas savieno salas ciemu un sakas salu, ir daļēji iegrimis ūdenī un nav izmantojams. Sociālajos tīklos publicētajās fotogrāfijās bija redzams, ka vairāki pontoni nogrimuši. Tagad atbildīgie darbinieki pontonus ir salabojuši un vietējie iedzīvotāji šobrīd var šķērsot sakas upi, bet pašvaldībā uzsver, ka tas ir tikai pagaidu risinājums, jo tiltiņš neesot saulēcīgi remontēts. Problēma ir saistīta ar to, ka uzturēšanas darbi jeb remontdarbi nav veikti laicīgi. Tas ir jautājums par to, ka mēs varam arī mašīnu mainīt tad, kad ir pelnatrauks pilns. Tāda ir anekdota no senseniem laikiem. Pelnatrauks pilns jāmaina jauna mašīna. Arī šajā gadījumā izceļot pontoni netika konstatēts, ka viņiem ir vajadzīgi remontdarbi rudens periodā, kurus pa ziemu varētu veikt. Šobrīd ieliekot viņu ūdenī, secinām, ka ir kaut kādas sūces, ir kaut kādas nobīdes, ir vēl kaut kas. Sakam, ir jāpērk jauni pontoni. Vairāk vai mazāk tā ir šajā gadījumā pārvaldnieka neizdarība un nekomunicēšanās ar tiem, kas veic darbus, par to, ka ir jāveic remontdarbi. Tā ir atkal informācijas nenodošana. Pontoni tilts pār Sakas upi ir taisnākais ceļš Sakas salas iedzīvotājiem uz salas ciemata centru. Tāpat to iecienījuši atpūtnieki un makšķernieki. Pontoni rudenī tiek izvilkti no upes un pavasarī atkal tajā ievietoti. Pašvaldībā skaidro, ka šajā vasarā tiltiņam netiks veikti vērienīgi remontdarbi. Atbildīgie darbinieki centīsies uzturēt pontonus darba kārtībā, un ja kāds no pontoniem atkal iegrims, veiks labošanu. Savukārt uz nākamo vasaras sezonu vietvarā sola nodrošināt kārtīgu labā stāvoklī esošu pontonu tiltu. Sijā līvānu siltums klientiem piedāvā iespēju veikt apkures avansa maksājumus, lai samazinātu maksājumu apmēru apkures sezonas laikā. Tas nozīmē, ka iedzīvotājiem ir iespēja noslēgt vienošanos par nākamās apkures sezonas laikā patērētās siltumenerģijas apmaksu 12 mēnešu periodā, jau sākot no šā gada jūnija un beidzot ar nākamā gada maiju. Katru apkures sezonu beidzoties tiek aprēķināts vidējais maksājums, un tas tiek sadalīts uz 12 mēnešiem, apkuras sezona tā kā ilgst aptuveni 7 mēneši, bet tas kopējais maksājums ir sadalīts uz 12 mēnešiem, un sākot ar jūniju klients var maksāt kaut kādu vienādu summu, bet beidzoties apkuras sezonai klientiem, vajadzēs, ja to maksājumu pietrūkst, vajadzēs piemaksāt, ja viņš būs pārmaksājis, tad... Tas maksājums paliek uz nākamajiem mēnešiem vai uz nākamo apkuras sezonu. Nu, tas maksājums ir atkarīgs no tarifa un no apkuras sezonas ilguma. Līvānos ir viens no valstī zemākajiem apkuras tarifiem. Šobrīd tie ir 76 eiro un 32 centi par megavatstundu. Centralizētā apkura ir 2,5 tūkstošiem klientu, un no tiem aptuveni 20% veic avansa maksājumus par siltumenerģiju, sadalot maksājumu par apkuras sezonu uz 12 mēnešiem. Jāpiebilst, ka šāda iespēja ir tikai tiem iedzīvotājiem, kuriem nav parādu par iepriekšējo apkuras sezonu. Uzņēmumā skaidro, ka kopējais klientu parāda apjoms ir 500 tūkstoši eiro. Parāds, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, ir palielinājies, bet netik strauji. Viņš ir pieaudzis aptuveni par 8%, bet tāda iepriecinoša ziņa, ka viņš tomēr ir mazāks par to parādu, kurš bija uz 1. jūniju 2021. Gada. Tātad klienti cenšas maksāt, nu, to varbūt ietekmē arī valsts atbalsts, tas atbalsts, kad bija Covid laikā, un arī
pašvaldības mājokļa pabalsta piešķiršana maz nodrošinātajiem klientiem. No kopējā klientu skaita gandrīz 75% veic maksājumus laicīgi. 20% tie parādi nepārsniec 1000 eiro. Tos varētu dzēst vasaras laikā, kad nav apkures rēķinu, bet ir tāda daļa parādnieku, tas ir kaut kur 5%, 5-6%, kuri faktiski ilgstoši nemaksā par apkuri. Sijā līvānu siltums sākotnēji brīdina parādniekus, gan iekļaujot informāciju rēķinā, gan sazinoties ar klientu e-pastā vai pa pastu. Ja parādnieks nereaģē, tad uzņēmums vēršas ar prasību tiesā. Tiesvedības notiek nepārtraukti, un šobrīd tiesu izpildītājiem ir aktīvas aptuveni 550 lietas, ko ierosinājis līvānu siltumapgādes uzņēmums. Ir daļa tiesas lēmumu, kurus mēs faktiski nesniedzam tiesu izpildītājiem. Ceram, ka klienti labprātīgi nomaksās, lai nepasliktinātu viņu to materiālo stāvokli, jo tiesu izpildītāja darbības, tas ir maksas pakalpojumi, un parādniekam vēl klāta tiesu izpildītājs piestādīs rēķinu par viņa veiktajām darbībām. Cenšamies kaut kādā veidā vienoties, esam pateicīgi visiem, kas laicīgi maksā, un piedāvājam tiem, kam ir parādi, veikt maksājumus vasaras periodā, kasē vai internetbankā vai citos maksājumu pieņemšanas vietās. Varam piebilst, ka kavējamu naudu mēs neaprēķinam, tikai jāapmaksā rēķins. Avansa maksājumi ir veids, kā iedzīvotājiem atvieglot norēķināšanos par apkuri un neieslīgt parādos. Tādēļ uzņēmums aicina izmantot šo iespēju. Lai noslēgtu vienošanos par avansa maksājumiem, ir jāvēršas uzņēmuma Līvānu siltums administrācijas ēkā Zaļā ielā 39 vai arī jāzvano uz tālruņa numuru 653 07 241. Savukārt tiem klientiem, kuri jau iepriekš ir izmantojuši šo iespēju, vienošanās tiks automātiski pagarināta. Leimaņu tautasnamā valdīja mistiska noskaņa, aizvadīts pasākums, kas veltīts nozīmīgam notikumam Latvijas astronomijas vēsturē. 1863. gada 2. jūnijā Leimaņos nokrita meteorīts. Jēkabpils novada iedzīvotājs Kaspars Sēlis izveidojis video, kurā ņemot vērā vēstures materiālos atrodamo informāciju, inscenēts 160 gadus senais notikums. Filmiņa tika demonstrēta pasākuma apmeklētājiem. Vēstures liecības vēsta, ka meteorīts nokritis netālu no Žeikaru mājā mesošajā pļavā, un tai brīdī blakus esot atradies ganu zēns, kurš meties bēgt, domādams, ka kāds uz viņu šauj. Tikai vēlāk atklājies, ka tas nav lādiņš, bet gan meteorīts. Leimaņu, jeb Bushhofu, jeb biržu meteorīts lidoja no rietumiem uz austrumiem. Redzams tas nebija, bija gaiša diena. Ja būtu nakts, tad visticamāk to būtu cilvēki, ja negulētu, tad arī varētu redzēt. Bet ļoti plašā teritorijā bija dzirdama spalga, tādam bungā līdzīga skaņa, kur pēc tam sekoja negluži pērkona rībiena, bet tāda kā rībināšana. Spalgā skaņa bija apmēram 30 sekundes, pusminūte vērojama. Tā tik liels bija tas sprādziena vilnis, kur varēja dzirdēt vairāk 10 km attālumā no šīs vietas. Meteorīts bija ietriecies zemē apmēram pusotru pēdu dziļumā izertajā laukā. Tās svars tobrīd bija apmēram 12 mārciņas, jeb nedaudz vairāk kā 5 kg. Līdz mūsdienām Leimaņu meteorīts gan nav saglabājies vienā veselumā. Tā daļas atrodas dažādos pasaules muzejos, un pasākuma apmeklētājiem bija unikāla iespēja aplūkot Leimaņu meteorīta fragmentu, kas glabājas Latvijā meteorītu muzejā. Meteorītu muzeja vadītājs Kārlis Bērziņš savā lekcijā skaidroja, ka Leimaņu meteorīts ir vecāks par mūsu planētu. Šis meteorīts ir tipisks akmens hondrīts,
Tas nozīmē, ka tas ir cēlies Saules sistēmas pirmsākumos kopā ar citiem maziem objektiem salīpot kopā, veidojot tādus mazus graudiņus, jeb hondras, kas salīp kopā šo akmeni ar silikātiem citiem minerāliem, veido tad kosmisko akmeni. Pie tam tā vide sākotnē ir vienmērīga, un tas materiāls, tie atomi ir visdažādākie, un šo meteorītu sastāvā ir arī dzelzs un niķelis. Ja mēs vienkārši zemes oli apskatām, tad tur tas dzelzs klātbūtne nebūs. Lūk, tad tas ir akmens hondrīts. Šādu akmens hondrītu tipiskais vecums ir vairāk kā 4,5 miljārdi gadu un bieži vien tuvojās 4,6 miljārdus gadiem, kas ir Saules sistēmas vecums. Vietā, kur pirms 160 gadiem nokrita meteorīts, arī šobrīd ir lauksaimniecības zeme. To apsaimnieko Aigars Spēks. Es dzīvoju savu senču īpašumā, kurš jau arī tajā laikā bija mūsu dzimtas īpašumā. Kā jūs jūtaties par to, ka tieši jūsu teritorijā šis vēsturiskais meteorīts ir kritis? Nu, es to zināju jau sen no saviem vecvecākiem stāstījuma. Nu, pārējie izrādās kaimiņi to visu nezināja daži. Sajūtas, nu kā, dzīvo. Tas katrā ziņā ļoti interesanti ir. Prieks par tādiem pasākumiem, kad varam uzzināt kaut ko, kas noticis tepat blakus. Patika, es tik tā domāju, tie mūsu senči, viņi bija ļoti gudri, ka viņi saprata, ka nu, tur nav, nu, kaut kas ir, nu, teiksim, nav parasts akmenis. Nebija interesanti. Es no tā ļoti maz ko sapratu, bet bija ļoti interesanti, jā. Ļoti jauki, ļoti mūsu pusē kaut kas tāds, jā. Tik tiešām jaunatklājums. Līdz šim zināmi tikai 4 meteorīti, kas nokrituši Latvijas teritorijā. Bez Leimaņu jeb Biržu meteorīta vēl ir Līksnas, Neretas un Baldones meteorīts. Tomēr zinātnieki lēš, ka šādu kosmosa ķermeņu varētu būt vairāk, tādēļ iedzīvotāji aicināti rūpīgāk apskatīt savās saimniecībās esošos akmeņus. Iespējams, kāds no tiem var izrādīties vēstnesis no vairāk nekā 4,5 miljārdus gadu senas pagātnes. Līvānu stikla un amatniecības centra stikla pūtējs Aleksandrs Logvins kopā ar savu palīgu īsteno skiču konkursa laureātes Jākaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skolas audzēknis Artas Plivdas ideju par trauku ar nosaukumu Zivs. Arta ir viena no trim konkursa uzvarētājām, kas balvā saņēma iespēju klātienē vērot sava uzzīmētā trauka izveidošanu stikla pūšanas darbnīcā. Man bija divas idejas vispirms. Pirmā ideja man radās no tā, ka es uztaisīju astes zivjunāriņu, tā kā asti. Un pēc tam man radās ideja, ka uztaisīšu vēl otru ideju, no arī par zivju tematu. Un man bija no zivīm un no arī no ūdens rozēm. Konkursa žūrija, kurā bija trīs stikla mākslinieces, stikla pūtējs Aleksandrs Logvins un Līvānu stikla un amatniecības centra vadītāja Ilze Griezāne, no kopumā 92 skicēm izvēlējās trīs, tostarp Artas ideju par trauku ar zivju un ūdensrožu tematiku. Kā tas bija tās sajūtas, ka tu uzzināji, ka tavs darbs ir viens no laureātiem? Man to pateica nesen. Es biju pārsteigta, es nedomāju, ka es būšu, man bija arī citi konkurenti, un man likās, ka viņi vinnēs, tāpēc, ka viņiem bija labāk darbi. Un es biju pārsteigta, es nedomāju, ka es būšu arī, nu, kad taisīs man. Konkurss stikla iecere Līvānos notiek jau otro gadu. Šoreiz tajā piedalījās 58 skolēni no 6 Latvijas skolām. Dalībnieki tika sadalīti divās vecuma grupās – no 13 līdz 16 gadiem un no 17 līdz 21 gadam. Pirmajā vecuma grupā bija divi laureāti – Arta Plivda no Līvāniem un Keitija Daugste no Garkalnes, kuras trauks dabas stihijas jau ir tapis. Tāpat jau izveidots trešās laureātes darbs – Renātes Dimperes trauks Īris. Visas trīs konkursa uzvarētājas savus traukus ieguva savā īpašumā. Gribam iesaistīt šos jauniešus arī tādā procesā, kā tas ir, ka tev ir tava skice un tu vari viņu realizēt, kā tas ir strādāt kopā ar stikla pūtēju. Jo jāsaka, laikam tā ir vienīgā nu, tāda joma,
kurā mākslinieks pats neizpilda savu darbu. Viņš nāk, parasti jau mākslinieks arī nu, strādā tajā materiālā, ko viņš ir izvēlējies, bet šajā gadījumā tā stikla pušanas tehnoloģija ir tik sarežģīta, ka es ļoti maz mākslinieku, kas to pieprot. Līdz ar to sanāk tā, ka ir mākslinieks taisa skici un brauc šeit uz darbnīcu, un tad stikla pūtēs, vadoties pēc šīs skices, arī izpilda. Un mēs tā kā gribējām šo tradīciju tik popularizēt un arī stāstīt par stikla pūšanu un arī interesēt jauniešus. Līvānu stikla un amatniecības centrs plāno šādu konkursu organizēt arī nākamajos gados, lai raisītu jauniešu interesi par stikla pūšanu. Kokanesē pieejama izstāde, kurā apkopotas medību trofejas. Izstāde izvietota uzņēmuma Latvijas valsts meži Vidusdaugavas reģiona klientu centra telpās, un tajā apkopotas sauveļas medību trofejas, kas ir iegūtas Aizkrauklas novada teritorijā laika periodā no 2019. Līdz 2023. Gadam. Lielāko daļu izstādes veido nomedītu staldubriežu, stirnu, stirnāžu un aļņu ragi, bet tāpat ir apskatāmi un aptaustāmi vilku, lūšu, bebru un āpšu galvaskauzi, meža cūkas ilkņi, kā arī vairāki dzīvnieku izbāzeņi, piemēram lūšu un vilka izbāzenis. Atšķirībā no muzejos aplūkojamajiem izbāziņiem, Kokanesē esošajā izstādē eksponātus no apmeklētājiem neatdala nekādas aizsargsienas. Pie katras medību trofejas pievienota informācija par mednieku un nomedītā eksemplāra vērtējumu. Izstādē ir kopumā 164 medību trofejas, tostarp 101 staldbriežu trofeja. No tām 16 saņēmušas zelta medaļai atbilstošu vērtējumu, 53 sudraba, bet 28 bronzas vērtējumu. Pirms trofeju izstādīšanas tās vērtēja ekspertu komisija vecākā starptautiskā medījumu un sauvaļas dzīvnieku aizsardzības padomes medību trofeju vērtētāja Jāņa Baumiņa vadībā. Viens no izstādes galvenajiem iniciatoriem, Varis Sīpols, uzsver, ka augstvērtīgās trofejas liecina, ka mednieks vairs neiet uz mežu tikai gaļas dēļ, bet medī daudz atbildīgāk, domājot par selekciju un populācijas kvalitāti. Medību nozīme laika gaitā ir mainījusies. Medniekiem jānodrošina gan katras sugas dzīves vide un populācijas blīvums, lai mazinātu postījumus zemes apsaimniekošanas nozarēm, gan jāsamazina riski sabiedrībai, piemēram, autoceļu izmantošanas laikā. Medību trofeju izstāde Kokanesē skatāma līdz 11. jūnijam, darbadienās no 10. līdz 18. un brīvdienās no 10. līdz 16. Izstādi organizē Latvijas mednieku savienība, Latvijas medību trofeju vērtēšanas nacionālā komisija un Latvijas mednieku asociācija. Igadējā rododendru stādīšana Līvānos šoreiz aizvadīta skanīgi un dziedoši. Ņemot vērā, ka ir dziesmu un deju svētku gads, krūmus šoreiz stādīja novada amatiermākslas kolektīvi. Turpinot tradīciju, ik gadu tieši Līvānu dzimšanas dienā tiek stādīti rododendri Meža ielas skvērā ar mērķi izveidot rododendru parku. Šogad Līvāniem aprit 97 gadi kopš pilsētas statusa iegūšanas. Lai koši ziet rododendri, un jaukas, skaistas un varenas dziesmas skan sveiciens no vokāla ansambļa Līvas. Dziesmas svētkiem gatavas? Gatavas. 10 gadus nosvinējām jubileju. Jūsu vēlējums Līvāniem pilsētas jubilejā? Vēlējums ir tāds, lai Līvāni priecē ne tikai līvāniešus, bet visus mūsu ciemiņus. Un lai vairāk kuplu, skaistu ģimeņu, lai vairāk kopīgu svētku, un lai mums viss izdodās. Lai viņa zied tikpat ziedoši un zaļai, kā iestādītais rododendrus. Kā vērtēt šo ideju rododendru parks? Nu, tā ļoti brīnišķīgi, jo te jau sākums ir 20 gadu atpakaļ, ja paskatās, cik smuki zied tās dobas. Ja? Nu, lai tikai nedod dieviņu, ka kāds nu, mēģinātu kaut ko sagrēkot. Ja? Bet, es domāju, pēc 20 gadiem šeit būs ļoti ziedoši šitas lauks. Kā jūs gatavojaties dziesmu svētkiem? Pamatīgi. Divreiz nedēļā treniņš iekšā un 17. Sadans Latgales senioriem Rugājos notiks. Vēlreiz mēģinājums iekšā un esam gatavi vispār. Rododendru parka izveide Meža ielas skvērā sākās pirms 4 gadiem.
Pirmajā gadā augus stādīja amatiermākslas pārstāvji, tad uzņēmēji, bet pērn pašvaldības administrācija. Šobrīd ir iestādīti jau vairāk nekā 100 dažādu šķirņu rododendri, un tagad vasarzaļo augu klāstu papildina 35 jauni stādi, ko līvāniem nodrošināja stāda audzētava Mežarasas. Katrs amatiermākslas kolektīvs iestādīja vairākus stādus. Līvānu novads dziesmu un deju svētkos būs pārstāvēts ar kopumā 17 amatiermākslas kolektīviem.